Un šajā gadījumā tā BB1 maliņa, kā mums saucās, atceramies to vārdu, viņš jau pat kaut kur vidū ir. Veidula, tā ir tā L maliņa, jeb veidula. Savukārt cilindram, nu, es ceru, ka saprotam, mums ir tā ārējā mala, ne? Jeb tā ārējā virsma, kas principā rodas, jeb tā sauktā sānu virsma, kas padzēsīšu nost. Un tā sānu virsma savukārt, tikai ja mēs runājam par virsmu, kā, no kā viņa veidojas, kam rotējot? Tikai un nevis tam taisu stūrītim, bet BB1. Un tad BB1 rotējot. Veidojas cilindra sānu virsmu. Savukārt, kas veido tos pamatiņus? Kas veidos apakšējo pamatiņu? OB rotēšana, jā. OB un OB, O1, B1 rotēšana rotējot veido cilindra pamatus. Pamatus. Labi, visi es tāpat nevaru paspēt izstāstīt, tad es šeit arī saku, 10 pārmums beidzis, ne? Es neesmu ko sajauc. Tad rīt no rīta, tad žāl, ka nav šajā pašā kabinetā, tad varētu nedzēst nost. Rītā tad uzzīmēsim vēlreiz to cilindriņu un turpināsim.